Garīgi likumiskās mācības, uz kurām balstīta arī inženierzinātņu apguvi, jautājumi un atbildes, ieklausīšanās pašā skolotājā un audzēkņos. Tā ir neliela daļa no visa, kam šodienu laikā pedagogi pievērš uzmanību, un daudzas no humanās pedagoģijas metodēm paši arī izmēģina. Tā enerģija, tā labestība, tā mīlestība, kas staro no katra, kas te atbrauc, es teiktu, tā varētu teikt, ka esam piepildīts visam nākošam mācību gadam. Un ir kaut kādas tādas metodas vai lietas, ko jūs arī zinat, ka pārņemsiet savā darbā? Noteikti. Mēs gan strādājam pati pirmskoliņā mazajiem bērniņiem un teiktu, ka ir ļoti daudz, ko mēs paši pielietosim arī pie saviem bērniņiem. Tiešām ir ļoti daudz, jo tomēr tā humanā pedagoģija, tas ir vairāk, tomēr tas bērns, bērns ir jāuztver kā personība, kā līdzīgs ir. Apgūstot individuālās pieejas metodas, pedagogi iepazīstas arī viens ar otru dažādos grupu darbos. Šogad šī ir otrā vasaras skola, pirmā bija Aglonā. Šādas apmācības tiek rīkotas pēc iespējas tuvāk pedagogiem visos Latvijas reģionos. Nākamnedēļ šādas mācības norisināsies Babranē, vēlāk Blīdenē. Mēs rīkojām, pie mums jau matīšos tādas ir bijušas 2009., 10. un 11. gadā. Tad stafeti pārņēma Palsmanis Miltenes novadā, un viens gads tagad palika bez tādas nometnes, un cilvēki interesējās ļoti, kāpēc nav tieši Vidzemes pusē, jo tur Latgales puse, Aglona, Bebrene ir aktīvi, bet Vidzemes cilvēkiem tāls tas ceļš. Un pēc Irmīnas lūguma, pēc asociācijas lūguma mēs sasparojāmies atjaunot to tradīciju matīšos. Mēs jau daudzu gadu garumā strādājam Latvijā. Un man liels prieks, ka līdz tam ir arī nonākuši vēl mūsu kolēģi arī no Izglītības ministrijas un pateikuši, ka bērns ir jāaudzina likumiski. Un mācību stundās ir ne tikai jāaudzina, bet mēs uzskatām, ka galvenā ir audzināšana. Jo tikai mācības stundās aug nākošie profesionāli ārsti, pedagoģi, lauksaimnieki un tehniskie darbinieki. Tie aug mācību stundās. Kādu skola veido šo cilvēku, tād viņš strādās arī nākotnē. Mēs mācāmies būt par cilvēkiem. Ja skolotājs humanā pedagoģija vēl ir tā, un laikam grūtības tajā, jo tas ir darbs pašam ar sevi. Matīšu pamatskola, kurā vasaras skola norisinās, ir arī viens no humanās pedagoģijas piemēriem. Skolā izstrādāta audzināšanas programma, bet pats galvenais te ir pievērst cilvēcisku uzmanību bērniem, viņu sajūtām un domām. Lai mēs arī tam bērnam kaut ko iemācītu, un ka jāsajūt gan skolotājiem ar sirdi tos bērnus, un arī tikai es domāju, tai sirds valodā arī labāk viens otru saprot, gan skolotājs skolēnu, gan skolēns skolotāju. Ir tādi mirkļi, ka tu redz bērnu, ka viņš varbūt bija sākumā savādāks, un tad tev pēkšņi viņš vai nu apķerās un pasaka paldies, vai vienkārši paldies skolotāji, ka tu esi dažādos veidos šo gandarījumu var just un saprast, ka tikai ka tas bērns ir jāmīl un ka tikai ar mīlestību mēs varam panākt daudz. Humanās pedagoģijas vasaras skola norisinās arī ar Burtnieku novada pašvaldības atbalstu, kā arī skolotāju pašu līdzfinansējumu. Pedagogi pēc apmācībām iegūst arī apliecinājumus.